Pirmās nodaļas. Iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds bija Dievs. Viņš bija iesākumā pie Dieva. Viss ir radies caur viņu, un nekas nav radies bez viņa. Kas ir radies, bija dzīvība viņā, un dzīvība bija gaisma cilvēkiem. Gaisma spīd tumsā, un tumsa to nespēja satvert. Viņš bija patiesā gaisma, kas nāca pasaulē un izgaismo katru cilvēku. Viņš gaisma bija pasaulē, un pasaule caur viņu radās, bet pasaule viņu nepazina. Viņš nāca pie savējiem, bet tie viņu neuzņēma. Tiem, kuri viņu uzņēma, kas ticēja viņa vārdā, viņš ļāva kļūt par Dieva bērniem, kas nav no asinīm, nedz no miesas iegribas, nedz pēc cilvēka iegribas, bet ir dzimuši no Dieva. Un vārds tapa miesa un mājoja mūsu vidū, un mēs skatījām viņa godību, tādu godību, kā saņēmis no tēva vienpiedzimušais dēls, pilns žēlastības un patiesības. Mēs visi esam guvuši no viņa pilnības žēlastību un vēl žēlastību, jo bauslība ir dota caur Mozu, bet žēlastība un patiesība nākusi caur Jēzu Kristu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Klusā nedēļa, tas ir tāds garīgi ļoti piepildīts un nozīmīgs laiks. Šo dienu mērķis ir palīdzēt mums atrast kādu telpu, lai mazliet apstātos. Atceroties to, ka lieldienu notikumi, par kuriem mēs cik gadus domājam, tā pa īstam nav satverami garām ejot. Tie pie mums sāk piepildīties tikai tad, ja mēs esam atraduši iespēju ļaut tiem sevi uzrunāt, sevi mainīt. Tieši tāds ir šo dienu mērķis, kādēļ mēs esam šeit baznīcā. Ne tik daudz, lai uzzinātu kaut kādas jaunas atziņas un idejas, vēl nedzirdētas vēstis. Mēs esam šeit tāpēc, lai būtu kopā viens ar otru, bet arī ar to, kurš reiz mūsu dēļ tik daudz ir atdevis, tik daudz ir darījis. Ik gadus mēs šajā klusajā nedēļā pieskaramies kādai tēmai. Un kā jūs to varbūt zinat, šajās dienās es jūs aicinu aizdomāties būtībā par vienu ļoti centrālu vārdu, ar kuru kristieši apraksta Jēzus dzīvi, viņa nozīmi. Vārdu, kas mums visiem ir zināms, proti viņš ir mūsu glābējs. Vai svešvārdā sakot mūsu pestītājs. Taču šis vārds, kurš tiek bieži vien lietots arī kristīgā kontekstā, manuprāt, prasa kādu izvērsumu, paskaidrojumu, ko īsti tas nozīmē. Ko nozīmē tas, ka Jēzus ir mūsu glābējs? Kā mēs to saprotam? Vai tas attiecās, piemēram, tikai uz kādiem notikumiem pēc mūsu nāves? Vai kā mēs to varam saprast un pielietot šodien? No kā un kādā veidā tad Jēzus mūs glābi? Redziet, tieši šādā kontekstā mēs šajos dažos priekšā stāvošajos vakaros domāsim par to, ko es uzdrošinos saukt par Jēzus portretiem evaņģēlijos. Jo evaņģēlija mums parāda šo Jēzus nozīmi, to, kādā veidā tad viņš glābj mūsu dzīves, kā tas notiek. Evaņģēlija to parāda un paskaidro dažos tādos ļoti spilgtos raksturīgos tēlos, caur kuriem mēs tad ieskatāmies viņa sirdī, ja tā drīkst teikt. Mēs mācamies nolasīt viņa spēku, saprast, kā tas darbojas. Un vēlreiz mērķis šeit ir nevis atkārtot kādas frāzes, bet
patiešām mēģināt izprast, izjust to, ko mācekļi vēlāk tā ļoti it kā vienkārši aprakstīja, ka Jēzus klātbūtnē viņi ir piedzīvojuši visu savas dzīves izmaiņu, ka Jēzu viņi ir piedzīvojuši Dievu, kurš ir mūsu vidū. Jēzu viņi ir sastapuši kādu, kas spēja izglābt gan viņus, gan katru no mums. Mēs zinām šīs frāzes, bet ko ar tovam iesākt? Rīt mēs ar jums kopīgi parunāsim par tām daudzajām vietām evaņģēlijos, kur Jēzus tiek rādīts kā dziedinātājs, kā tas, kurš ārstē cilvēkus, jā, dažkārt, kā tāds, kurš izdzen ļaunos garus. Un mums jāsaprot, tas nozīmē, ka pirmie mācekļi viņā ieraudzīja kādu, kurš spēja atjaunot mūsos to, kas tur trūkst, un atbrīvot mūs no tiem garīgajiem un fiziskajiem spēkiem, kas mūs atkal un atkal padara nebrīvus. Tas, ka Jēzus ir glābējis, neatiecas tikai uz nākotni. Tas attiecas uz manu dzīvi tagad, uz to, ko es sevī nesu, no kā man jātiek brīvam. Parīt mēs parunāsim par Jēzu kā par lielu revolucionāru un pārmaiņu avotu. Kā cilvēku, kurš uzdrošinājās rīkoties savādāk nekā viņa laikmets no viņa gaida, kurš ienes lielas pārmaiņas iesīkstējušos cilvēku priekšstatos. Viņa klātbūtnē mācekļi piedzīvoja, ka ir iespējams rīkoties savādāk nekā viņi ir pieraduši. Un izrādās, šai citādai rīcībai ir labi augļi. Zaļajā ceturtdienā mēs runāsim par Jēzu kā par jaunās kopības veidotāju, kur centrā ir mīlests, šī tuvība, kopīga maltīta, kuras laikā mēs mācāmies citu savādāk sajust un piedzīvot. Un, protams, lielajā piekdienā mēs runāsim par Jēzu kā par upuri. Mēģināsim saprast, kāpēc viņam bija jāmirst, un kā viena cilvēka nāve var izglābt daudzu cilvēku dzīves, kā tā var mainīt vēstures gaitu. Tie ir daži no portretiem, nebūt ne visi, kas jaunajā derībā ir atrodami. Bet šodien es gribu aizdomāties par vienu no ļoti svarīgiem Jēzus dzīves aspektiem. Un par to runāja nu pat dzirdētie vārdi no Jāņa evaņģēlija pirmās nodaļas. Ja mēs tos pavisam vienkārši gribētu pārtulkot, izteikt mūsdienu valodā, tie runā par Jēzu kā par Dieva sākotnējās domas, sākotnējās idejas, atklājēju un iemiesotāju. Izrādās, ka galvenais priekšnoteikums, lai mūsu dzīve varētu kļūt citāda nekā līdz šim, ir vispār ieraudzīt alternatīvas. Pati lielākā cilvēka verdzība ir tā, kur mēs pat neapzināmies, ka esam vergi. Vislielākā bezcerība ir tā situācija, kurā mēs nemaz neticam un neredzam, ka var būt citādi. Un tāpēc tas, ko Kristus izdara, viņš ar visu savu dzīvi, ar visu, kas viņš ir, ne tikai ar to, ko viņš sacīja, bet arī ar to, ko viņš darīja un kā viņš rīkojās, viņš atklāja mums, vēlreiz sacīšu to sākotnējo domu un sākotnējo ieceri, ar kādu Dievs šo pasauli ir radījis. Un es gribētu, lai mēs katrs uz mirkli apstājamies un aizdomājamies par to, ka, redziet, mēs esam tik ļoti iekšā mūsu dzīves ikdienā, mūsu dažādajās situācijās, ar kurām mēs esam nodarbināti. Mēs redzam cilvēkus sev līdzās.
Un šī pasaule, kurā mēs dzīvojam, ir ļoti komplicēta, bieži vien ļoti netaisna. Vai tā ir tāda, kādai tai vajadzētu būt? Droši vien lielākā daļa no mums sacītu, ka īsti līdz galam mēs nevaram tam piekrist. Šajā pasaulē un dzīvē ir tik daudz nastu, tik daudz aplamību. Bet kāda tad ir šī sākotnējā doma? Kādai tad būtu jābūt cilvēka dzīvei? Un atkal redziet, mēs šeit varam ātri piesaukt vārdus. Mēs varam atkārtot kādas frāzes. Bet tas, ko Jēzus izdarīja, viņš iemiesoja, viņš parādīja un atklāja šādā nozīmē. To, ka ir iespējama citāda pieeja, citāda attieksme, citāda pasaule. Bībeles vēsts šai ziņā ir ļoti skaidra, ka Dieva sākotnējo ieceri par to, kas ir cilvēks un kas viņš var būt, aizēno tas, kāda pasaule šobrīd ir savā pretrunīgumā. Mēs zinām, ka pasaulē ir daudz netaisnību, mēs ar tām cīnamies, mēs gribam tās labot, bet bieži vien, jo vairāk mēs cīnamies, jo vairāk mēs sapinamies tajā visā. Un tad vienā brīdī tiešām vairs nav skaidrs, ko tad mums darīt un kur tad ir izeja. Bet Jānis, Jēzus tuvākais un mīļākais māceklis, bija labi sapratis, kas Jēzu notika. Viņš saka, šeit kļuva miesa, kļuva taustāma īstenība. Tas, ko Dievs mums katram grib dot. Jāņa evaņģēlijas iesākas ar vārdiem, iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds bija Dievs. Tas bija iesākumā pie Dieva, un viss ir radies caur viņu, un nekas, kas ir radies, nav radīts bez viņa. Šis jēdziens vārds, grieķu valodā logos, nozīmē ne jau tikai runātu vārdu. Logos nozīmē domu, loģiku, jā, nodomu, ieceri, izpratni. Ir kāds Dieva nodoms jau no paša sākuma. Tikai, diemžēl, mēs to šobrīd skaidri neredzam. To aizsadz mūsu ikdienu, to aizsadz mūsu cilvēciskās attiecības ar visām tām komplicētajām lietām, kuras mēs šajās attiecībās piedzīvojam. Bet Kristus ir kā vēstuli, kā dzīves vēstījums no citas pasaules. Ne jau velti viņa pirmie vārdi arī sinoptiskajos evaņģēlijos, proti pārējos trijos, ir tieši aicinājums mainiet savu domāšanu, nāciet pie prāta, ieraugiet, kādas lietas patiesībā ir. Tas, ar ko Dievs šo pasauli ir radījis, un ko šī pasaule reizē mums aizsadz, tas mums jāierauga Kristu. Tad, kad mēs to redzam, viņš kļūst par mūsu glābēju. Viņš kļūst par vārdu no paša Dieva, kas mūs maina. Un šajā brīdī es gribētu vēlreiz pieminēt un mazliet paskaidrot domu, ko kādos sprediķos un uzrunās jau esam citās reizēs apskatījuši. Un proti tas, ko mēs ieraugam pie visa, ko Kristus mācīja, un kas viņš bija. Bija galvenā atziņa, ka šīs pasaules pamatā ir nevis kāda taisnīguma un atmaksas, kāds taisnīguma un atmaksas princips, bet šīs pasaules pamatā visu pirms ir ļoti lielas absolūti nepelnītas un absolūti dāsnas žēlastības izpausme. Mīļie, es gribētu, lai šo vienu lietu mēs šovakar ļoti sadzirdam. Šī pasaule pastāv nevis tāpēc, ka Dievs ir taisnīgs, nevis tāpēc,
ka mēs to esam nopelnījuši vai mums tas būtu jānopelna. Šī pasaule nepastāv tāpēc, ka Dievs ir bargs vai tamlīdzīgi. Šī pasaule pastāv tikai viena iemesla dēļ. Ka Dievs ir kā absolūta gaisma, kura tumsā vienkārši spīd. Un šī tumsā spīdošā gaisma ir tā, kas visu piepilda un visam dod dzīvību un esību. Iemesls, kādēļ mēs esam, mīļie, ir tas, ka Dievs ir dāsns. Iemesls, kādēļ mēs esam, ir tas, ka viņš ir labs. Viņš ir gribējis, lai mēs būtu. Vēlreiz radīšana ir kā šis gaismas uzliesmojums tumsā. Tumsai tur nav nec nopelna, nec varas pār to. Dievs vienkārši grib, lai šī pasaule ir. Un viņš grib, lai mēs tajā dzīvotu un būtu. Jā, jau pie radīšanas parādās šis Dieva absolūtais dāsnums. Un viņa pilnīgā neatkarība no mūsu sasniegumiem, no mūsu darbiem, jo to vēl gluži vienkārši nav. Mīlestībai nav nosacījuma. Tā tiek vienkārši dota. Un tur, kur mīlestība tiek dota, tur kaut kas sāk notikt, rasties un veidoties. Tas ir pasaules pamats. Taču, protams, kā tas ir arī cilvēcīgās attiecībās, kādā brīdī šī žēlastība, kas grib visu dot, pati sevi mazliet ierobežo. Ierobežo tāpēc, lai mēs nekļūtu viņas nomākti. Lai nebūtu tā, ka vienalga, ko es daru un kāds es esmu, žēlastība vienalga visu izdara pareizi manā vietā. Vairs nav jēgas maniem lēmumiem, vairs nav jēgas manām izvēlēm, jo Dievs visu vienalga vērš par labu un nokārto un tūdaļ izdara tā, kā tam ir jābūt. Tāpat kā ar maziem bērniem, par daudz mīlestības kādreiz var sākt būt traucējoši pret tā, lai viņi attīstītos un izaugtu par pilnvērtīgiem cilvēkiem. Tāpat tas ir ar Dievu attiecībā pret šo pasauli. Un tāpēc parādās taisnīgums. Parādās tas, ka Dievs savu mīlestību mazliet ierobežo, atvērdams mums iespēju izdarīt izvēles. Un atkarībā no mūsu izvēlēm mēs piedzīvojam noteiktas sekas, noteiktus rezultātus. Tas nav nekas aplams. Tas nenozīmē, ka Dievs mūs nemīlētu. Bet tas nozīmē, ka viņš grib, lai mēs augam. Viņš grib, lai mēs uzņemamies atbildību par savu rīcību. Viņš grib, lai mēs varam sacīt, ka vismaz kādi mūsu dzīves augļi ir arī mūsu augļi, ne tikai viņa dāvana. Un tā nu mēs dzīvojam pasaulē, kuras pamatā ir beznosacījuma mīlestība, bet šī mīlestība ir pārsegta ar šo Dieva taisnīgumu pārsegu, kurā viss notiek tā, kā mēs daram, kādus izvēles esam izvēlējušies. Viss būtu labi, ja vien šādā taisnīgā pasaulē mēs patiešām spētu būt taisnīgi. Taču mēs izdaram kļūdas, un kļūdām ir sekas. Tad mēs mēģinam tās labot, un bieži vien mums tas neizdodas, un tam atkal ir savas sekas. Kāds mums nodara pāri, mēs gribam atmaksāt. Mums nesanāk to izdarīt taisnīgi, mēs pārspīlējam. Kāds atmaksā mums, un mums šķiet, ka tas nav taisnīgi. Un tā mēs pamazām, kā jau sacīju, ietinamies tādā kā lielā mudžeklī, kur viss jau ir taisnīgi, viss jau ir saprotami, viss notiek tā, kā likumi to nosaka. Un tomēr mūsu dzīvē kaut kā ļoti pietrūkst. Pietrūkst cerības, brīvības, pietrūkst nākotnes.
Es nezinu, vai jūs to jūtat, bet kādā brīdī, ja viss notiek absolūti taisnīgi, tad pasaule kaut ko no sava skaistuma atkal pazaudē. Tas nozīmē, viss atkarīgs tikai no manis, no maniem lēmumiem. Un ko man darīt, ja es esmu šīs daudzās kļūdas jau paveicis? Vai man ir cerība? Un lūk, šajā pasaulē, kurā mēs dzīvojam, kur šis taisnīguma pārsaks, dabisko cēloņu un seku pārsaks mums aizsedz, Dieva mīlestības bagātību, Dievs mums sūta savu vēstuli. Un tas ir, kas ir Jēzus dzīves uzdevums. Viņa dzīve ir absolūti tīras žēlastības iemiesojums. Kā tas notiek? Tas nenotiek tā, ka viņš atceltu Dieva taisnīgumu, bet tas nozīmē, ka viņš mums rāda mazliet dziļāk nekā mūsu acis spēj redzēt. Viņš runā par tēvu, kas liek savai saulē uzlikt pār taisniem un netaisniem un lietumi līt pār ļauniem un labiem. Viņš runā par tēvu, kurš ir gatavs piedot savam nomaldījušamies dēlam, bērnam. Viņš runā par Dievu, kurš ir pret mums labvēlīgs. Jā, viņš grib, lai mēs augam. Jā, viņš saka, nav vienalga, kādas izvēles mēs izdaram. Un tomēr, tas, ka viņš mums ir devis savus likumus un prasības, un noteicis robežas, un grib, lai mēs augam, nevienu mirkli nenozīmē, ka viņa mīlestība būtu no tā viss atkarīga, ka tā tur pamatos esošā mīlestība un žēlstība būtu kļuvusi vājāk vai izdzisusi. Iesākumā bija vārds. Vārds bija pie Dieva. Vārds bija Dievs. Caur to viss ir radīts, un bez viņa nekas nav radīts. Un šis vārds tapa miesa, un mēs skatījām viņa godību, tādu godību, kā tēva vienpiedzimušajam dēlam, pilnu žēlstības un patiesības. Un tad mēs lasam tālāk, mēs visi esam guvuši no viņa pilnības, žēlstību un vēl žēlstību. Jo bauslība vai likumi ir doti caur Mozu, bet žēlstība un patiesība ir nākusi caur Jēzu Kristu. Mēs esam ieguvuši žēlstību un vēlreiz žēlstību. Jēzus sludināja šo lietu. Viņš runāja par to, ka Dieva valstība ir tūl klāt. Savā pirmajā sprediķī viņš iegāja sinagogā. Tur viņam iedeva iespēju lasīt no vecās derības, no praviešiem un komentēt to. Viņš paņem pravieša Jesajas grāmatu un atšķir tieši to vietu, kur tiek sacīts, kunga gars ir uz manis pasludināt Dieva žēlstības laiku. Pasludināt atsvabināšanu cietumniekiem. Pasludināt akliem gaismu. Atbrīvot tos, kas gūstā. Jēzus vēsts vēl ar vienu ir neticami laba. Tik grūti mums ir tā līdz galam uzticēties tam, ko viņš mums saka, jo viņš mums māca šo vienu lietu, ka Dievs pret mums ir labvēlīgs. Arī tagad. Arī tad, ja esam grēcīgi, arī tad, ja esam kļūdu pilni. Tas nenozīmē, vēlreiz sacīšu, ka mums vajadzētu palikt savās kļūdās. Ne jau par to ir runa, vai tad mēs nezinām, ka to nevajag darīt. Bet Jēzus mums vēstī šo svarīgo atziņu, kas nemitīgi no jauna mums ir jādzird un jāatkārto. Dievs grib mums labu. Viņš ir mūsu pusē, nevis pret mums. Ja mūsos ir kaut kas, ko mēs nespējam atrisināt, tad nevis vispirms tas ir jāatrisina, lai mēs nāktu pie Dieva, bet vispirms mēs nākam pie Viņa, kurš vienīgais ir spēkavots. Neļauj nekad, nekad, jebkurai lietai, cilvēkam, vēstī vai atziņai, nostāties starp tevi
un Dievu. Dievs ir labākais, kas vispār ir un var būt. Nav tā, ka šajā pasaulē ir kādi cilvēki, kas ir saprotoši un žēlsirdīgi, bet Dievs tāds nav. Dievs ir labākais starp visiem. Dzīve mūs nemitīgi iedzen bailēs. Dzīve ir pilna ar likumiem, ar apmaiņu, ar barteriem, kā tu man, tā es tev. Bet Jēzus ir kā svaiga gaisa malks. Pat ja mēs neko citu no viņa uzreiz nespētu satvert, šī viena vēsts, šie vārdi ir tie, kas maina cilvēku dzīves. Šie vārdi, kas saka, Dievs tevi mīl. Nopietni, tie nav tikai vārdi. Tu spēj tev iedomāties, Dievs, jā, tas, kurš visu ir radījis, tevi, konkrēti tevi, patiešām mīl. Grib tevi izglābt, grib tevi palīdzēt, grib tevi dziedināt, grib tevi atbrīvot no visa ļaunā. Neviens šajā pasaulē nav tik labvēlīgs un saprotošs par tevi, kā viņš. Un šī viņa mīlestība nav atkarīga no tā, ko tu dari. Šī mīlestība ir atkarīga no tā, kas viņš ir. Tāpat kā viņš šo pasauli ir radījis no nekā, un tas ir bijis tīrs viņa žēlastības akts, tāpat viņš grib radīt tavu dzīvi no jauna. Un tas nav tāpēc, ka tu viņam varētu kaut ko apsolīt un iedot, bet tāpēc, ka tu viņam esi svarīgs. Tavas dzīves pamatā ir šī tīrā, neierobežotā laipnība. Gan vārdos, gan darbos. Jēzus bija šāda Dieva vēstule mums. Man liekas, kā tāds svaiga gaisa malks. Šajā pasaulē, kur mēs esam pieraduši rēķināties tikai ar to, ko varam aptaustīt, tikai ar to, ko varam nopelnīt. Jēzus mācīja mums Dievu redzēt citādu. Un tas ir pamats visam tālākajam, ko mēs šajās dienās runāsim. Tieši šī viņa neierobežotā pārliecība, ka ik viens cilvēks drīkst uz Dievu skatīties kā uz sev labvēlīgu, mīlošu, atbalstošu un saprotošu. Ir tikai viens nosacījums, lai tas pie mums notiktu. Mums ir šis vēstījums no Jēzus vārdiem, no viņa dzīves, jānolasa. Tas ir jāsludina. Tieši tā, lai mēs to varētu dzirdēt un satvert. Jo uzticēšanās un sirds miers rodas tieši no tā, ka mēs ieraugam beidzot šo gaismu, kurā nav nekādas tumsības. Cilvēku lielākā problēma ir tā, ka viņi nespēj noticēt tam, ko es mēģinu jums šeit pateikt. Cilvēku lielākā problēma ir tā, ka viņi saka, nē, tas nevar būt tik labi. Mēs neesam redzējuši tādu mīlestību. Nevar tā būt. Nu, kas tad tas būs? Tad jau cilvēki var darīt vienalga, kas viņiem ienāk prātā. Nē. Nevar būt, ka ir tik labi. Un tomēr tieši tā arī ir. Mēs esam šeit nevis tāpēc, ka mēs esam bijuši labi cilvēki un esam to godam nopelnījuši. Mēs esam šeit tāpēc, ka Dievs vienkārši ļauj mums būt. Viņš mūsu grēkus piedod. Viņš par tiem samaksā mūsu vietā. Viņš atlaiž mums mūsu parādus. Kaut arī cilvēki mums nekad to nepiedod. Dievs ir labāks nekā visi cilvēki. Ja mēs šo vēsti lasam, dzirdam, uztveram, mēs sākam redzēt. Mēs sākam citādi just. Mēs sākam mainīties. Mainās mūsu uztvere, mainās mūsu pieeja, arī mūsu savstarpējām attiecībām. Un tieši tas ir uzdevums, kādēļ mēs esam baznīcā, kādēļ mēs klausamies evaņģēlī vēsti. Uzdevums mācīt savai sirdī pamazām noticēt, mācīt savu sirdi, uzticēties žēlastībai vairāk nekā jebkam citam.
No vienas puses tas it kā nav viegli, bet no otras puses tieši tas ir tas, kas mūs pestī, mūs glābj, mūs maina. Vai kā Jāņa evaņģēlijs to sacīja, kas šādi tic tam, ko Kristus iemieso, tie kļūst par Dievu bērniem. Tie kļūst par cilvēkiem, kuri uztver Dievu kā savu tēvu un zina, ka viņi var paļauties uz viņu. Un arī tagad, pat ja man būtu vistumšākā nakts šobrīd manā dzīvē, es zinu, kam es piederu. Mīļie, Jēzus atdeva savu dzīvību šīs vēsts dēļ. Kā mēs to vēlāk runāsim, viņš tika piesists krustā, nevis tāpēc, ka būtu sludinājis pārāk bargu Dievu. Viņš tika piesists krustā tāpēc, ka viņš deva cerību cilvēkiem, kuriem cerības nebija. Viņš tika piesists krustā tāpēc, ka viņš sacīja, Dievs ir labs. Un bija cilvēki, kas to nespēja izturēt. Tāpēc tā ir ļoti dārga vēsts, ko Jēzus vēstīja. Tā ir vēsts, kas viņam ir daudz maksājusi. Un tāpēc ir svarīgi, ka mēs šajās dienās par to īpaši daudz varam domāt.